Re, viss ēters ir te! Neaizmirstulītei vienmēr būtībā ir sava nozīme. Pirmās leģendas ir jau kaut kur no viduslaikiem par bruņiniekiem, kas tur plūd savām dāmām neaizmirstulītes un tad nelaimīgi iet bojā. Tas no vācu zemēm nāk. Tikoši zilums puķu pļavās pašā pavasara pilnziedā ir tikai neaizmirstulītēm. Ziediņu trauslums mākslinieks iedvesmojas jau rokoko laikā, kad meistari bija gatavi sīko puķīti darināt no plāna porcelāna. Šie mums ir vecākie eksponāti, kas nāk arī no mūsu Latvijas muzeja krājumiem, gan Rundāle, gan Rīgas vēstures un kuģniecības muzejas. Un šeit ir slavenās smaržu vāzes vai popūrī, un šeit mēs arī redzam, ka viss tas ir nokaisīts ar maziem neaizmirstuļu ziediem. Neaizmirstulīte – simbolisks vārds, kas pastkartītei ierakstīts kā atgādinājums vienam par otru. Līdz 18. Gadsimta otrajai pusē neaizmirstulīte nozīmēja piemiņas zīme. Jūgendstila periodā šie ziedi ieguva īpašu popularitāti kā romantiskas mīles simbols. Fragments no grāmatiņu kolekcijas, un īstenībā šīs grāmatiņas saucās Neaizmirstulīte. Viņas bija izdotas gadsimta sākumā gan latviski, gan vāciski, Fergismišništ, un viņās ir pārsvarā reliģiska satura dzējoļi ar ļoti skaistām ilustrācijām, kur atkal ir neaizmirstulis un dažādi ziediņi, un nu, tā bija tāda tā kā neliela dāvaniņa. Tā laika meistari prata veidot lietas, prata tieši nu, vajadzīgā daudzumā veidot šos neaizmirstuļu pušķīrs. Un būtībā nu, neaizmirstuļu īstenībā nevar būt par daudz. Neaizmirstulītes uzplaukst arī stiklā un izšuvumos. Šeit ir sarkans akcents, un tas ir deponējums no Liepājas muzeja, un tas ir suitu sievas lakats. Un visā šajā sarkanumā mēs redzam brīnišķīgas, skaistas, arī mazas neaizmirstulītes, protams, starp rozēm. Izstādē neaizmirstulītes apskatām lietišķās mākslas priekšmeti arī no padomu laikiem. Darbi izstādīti no 11 Latvijas muzeju un vairāku privātu kolekcionāru krājumiem. Neaizmirstulītes bija ļoti populāras, gan uz vāzēm, gan uz dažādiem traukiem, nu un, protams, naktspodiņš. Izstāde Neaizmirstulis muzejā Rīgas Jūgendstila centrs apskatām līdz septembra nogalē. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.